Šodien Volkswagen Crafter prezentācija. Tās laikā tika minēta 25 ļoti spēcīgi argumenti, kas šo komercauto padara patiešām iespaidīgu savā sektorā. Iesim palūkot, ko par to saka potenciāli un esošie lietotāji. Sveiki, Artūrs. Iespēja tā, ka sēdi golfā. Tā, ka sēdi golfā, tikai apjomos lielāks. Es ļoti biju pārsteigts, kad izvēlējās beidzot standartizēt gan Passats, gan Golfs, vai tas ir lielais krafters. Es domāju, salona izskats, kas, man liekas, ļoti būs ergonomiski un ļoti praktiski. Man vairāk uzrunāja varbūt tehniskas lietas, ko es izrunāju iepriekš ar darbiniekiem. Tas ir 50 tūkstoši apkops intervāli, kas ir ļoti iespaidīgi pie tāda darba zirga. Tāpēc tas tāds, es, protams, skatos vairāk tehnisko, tie ir motori, tie ir apkopa intervāli. Pagaidām pirmais iespējas no 10, cik jūs liktu šim krafteram? Es vienmēr lieku 9, jo ir kur tiekties. Jo šis ir tikai pirmais modelis, ko paši vācieši liks kopā sev. Nu, skatīsimies. Jā, sveiki, Ivo. Ar krafteriem jau darbojos, kā tikko iznāca krafteri. Vai tiešām viss ir tik ideāli, kā mums tika rādīts prezentācijā? Domāju, ka vēl labāk. Noteikti. Ļoti viegla vadāmība viņam ir. Tas gan super uzreiz jūtās. Atšķirība grūti pateikt, jo tas tomēr eksploatācijā pierādīsies, kāda viņa ir. Braukt ir viens un kāda ir eksploatācija, tas ir kaut cits pilnīgi stāsts jau. Protams, jauns un smuks ir jauns un smuks. Bet kurš no tiem jaunajiem parametriem jūs kā lietotāji visvairāk uzrunāja? Vadāmība noteikti. Ļoti viegli, tā kā vieglajā mašīnā sēd. Un arī vecajā iepriekšējā modeļa krafterī, es saku, nebija tik, bet šitā vēl vieglāk. Tu jau sāc tā kā vieglajā mašīnā pilnīgi atrasties, kam nav vairs. Kādreiz kā maziem brauc tagad. Vai tu sēdi golfā vai krafterī, tā jau vairs nav atšķirība liela.